Re, viss ēters ir te! Daudziem vecākiem un skolotājiem un ļoti iespējams arī skolēniem ziņa par to, ka atkal paredzamas attālinātās mācības atgādināja par pagājušo mācību gadu un tajā piedzīvoto. Izaicinājumu vidū, protams, nebija tikai pats tehniskais mācību process, kā zinām, bet arī stress un tā ietekme uz veselību. Šodien plānots publiskot programmas garīgās veselības veicināšanas skolas, skolās rezultātus un rokas grāmatas. Proti, kā psiholoģisko labklājību iespējams veicināt Latvijas izglītības iestādēs. Vairāk par to sarunā ar Baibu Martinsonu, Latvijas universitātes profesoru projekta garīgās veselības veicināšanas skolās vadītāju. Labrīt! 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 Kā jūs teiktu, kā kopumā ir pašlaik tā mūsu apjaušot situāciju garīgā veselība vērtējama Latvijā īpaši tagad pandēmijas ietekmē? Protams, ka pats fakts, ka mēs esam vairāk tam pievērsušies, droši vien to arī ir izcēles vairāk saulītē, kas būtu labā ziņa, bet vai tas, ko tas parāda par mums? Ziniet, tā ir bijusi tāda pēdējā gada ļoti, ļoti liela tēma, kā pandēmija ir ietekmējusi psihisko vai garīgo veselību. Un te ir bijušas arī vairākas tādas spekulācijas, jo neviens jau īsti to nevar izmērīt. Visi mēs esam pandēmijā. Šobrīd mēs runājam par to, ka mums ir grūti izolēties, paciest stresu, ka pieaug trauksme. Bet šoreiz mums ir izdevies šajā mācību, iepriekšējā mācību gadā patiešām nomērīt dažādus garīgās veselības aspektus bērniem un skolēniem. Tā kā divos mērījumos mēs sākām mērīt pirms pagājušā gada ierobežojumiem un ierobežojumu beigās. Līdz ar to mēs pat tiešām varam izdarīt secinājumus par to, kādas garīgās veselības, tādas nianses ir cietušas visvairāk, tieši pateicoties pandēmijai. Un kāda tad ir būtiskākie secinājumi, kas ir cietis visvairāk? Patiesībā mēs redzam, ka viena lieta ir pilnīgi visiem bērniem gājusi uz leju, sākot jau no bērnu dārza un beidzot ar lielajiem pusaudžiem. Tās ir attiecību prasmes, spēja uzturēt draudzīgas attiecības, meklēt palīdzību, sadarboties ar citiem. Nu, mēs varam teikt, tas ir pilnīgi objektīvi. Tad protams, ir arī vēl daži citi aspekti, teiksim, tādas sociāli-emocionālās prasmes, kā pārvaldīt savas emocijas, tikt ar stresu galā. Izrādījās, ka tie bērni, kuri piedalījās garīgās veselības programmā, viņiem ir gājis labāk. Šī garīgās veselības programma ir bijusi kā tāds aizsargājošs faktors. Bet skan interesanti, sadarbošanās prasmes. Nu, kā to var nomērīt vispār? Tas sākotnēji, kā jūs teicāt, ka paspējāt to izdarīt pirms pandēmijas un pēc tam. Kā to praksē? Praksē mēs to mēram ar aptaujām, jo tad, kad veic tādas lielas programmu pārbaudes, tad vienmēr mēs sākam ar aptauju sākumā, mēs nomēram sākuma stāvokli, mēs mēram dažādus aspektus, un pēc tam mēs tos pašus bērnus, tos pašus vecākus, tos pašus skolotājus aptaujājam pēc pusgada, un tad salīdzinam, kādi tie rezultāti ir mainījušies. Programma garīgās veselības veicināšanas skolās. Kur un kā tā pieejama īstenot? Izējam cauri, jo skaidrs, tagad 4 nedēļu lockdowns un tāds krietni stingrs, nevis tāds, kāds ir bijis līdz šim, mums stāv priekšā un šīs problēmas tikai sāsināsies. Jā, un tas jautājums parasti, šobrīd ir tāda kritiska situācija, un tad parasti ir tāds ugunsdzēsēja jautājums, ko tagad darīt? Programma garīgās veselības veicināšanas skolās ir preventīva programma, un ar to absolūti īpaša. Tas nozīmē, ka mēs esam izstrādājuši nodarbību plānus bērniem, sākot no mazajiem cālīšiem, no 3 gadu vecuma līdz 18 gadu vecumam, un šie nodarbību plāni ir integrējami audzināšanas stundās, bērnu dārzā nodarbībās, tātad regulārai nodarbību vadīšanai. Tas nozīmē, ka viena atbilde, kas tagad mums būs pieejama, ka no nākošā gada, tātad pēc jaunā gada, kad projekts beidzas, materiāli ir pieejami, tātad vienkārši šīs nodarbības mēs plānojam iekšā audzināšanas plānā izglītības iestādē. No nākamā gada? Šogad tagad attālināto mācību kontekstā tas viss... Bet mums vienalga ir vēl... Šī nav vienīgā programma, kas mums ir. Jo mums ir arī sociāli-emocionālās mācīšanās programma. Līdz ar to galvenais vēstījums, kas būtu šobrīd svarīgs, ņemot vērā, ka izglītības iestādes ir milzīgs
atbalsts. Un arī iepriekšējās pirmā viļņa laikā tas tā bija. Ir ļoti svarīgi, lai skola un bērnu dārzs strādātu uz attiecību veidošanu. Lai tas patiesībā tas ir primārs, attiecību veidošana ir primāra. Tātad, ja ir attālinātās mācības, ja ir attiecību pārāvums ar skolēniem, tad veltīt uzmanību arī sarunām, attiecību atjaunošanai un labāk novadīt vienu sociāli-emocionālās mācīšanās stundu lieku, nevis kādu citu priekšmetu stundu. Starp citu, vai jums ir atgriezeniskā saite no skolām, vai šis tiešām arī bijis ir praksē jau aizvadītajā, nu gan cik tas bija iespējams attālinātajā formātā pavasarī vai varbūt tagad dažos mēnešos rudens laikā, cik no skolām pašām tas ir ieviests praksē šis garīgās veicināšanas, veselības veicināšanas modulis? Mēs aprobējam programmu Siguldas pilsētas, Siguldas visā novadā. Tātad piedalījās pilnīgi visi pašvaldības bērnu dārzi un pilnīgi visas pašvaldības skolas. Un mēs pārbaudījām, kā šī programma darbojas un arī veicām efektivitātes mērījumu. Un praktiski visas izglītības iestādes šajā mācību gadā ir ielikušas šīs nodarbības audzināšanas plānā. Tas nozīmē, ka tam ir paredzēta vieta, laiks, ka tāpat kā notiek akadēmiskā mācīšanās, tāpat arī regulāri katru nedēļu vai katru otro nedēļu ir arī tādas stundas, kurās māca saprast emocijas, pārvaldīt savu uzvedību, saprasties ar citiem, saprasties ar tiem, kuri tev nepatīk un kuriem tu nepiekrīti. Un pieņemt atbildīgus lēmumus. Liekot punktus šai sarunai, tomēr gribu jautāt viens padoms no jums, nu, kā tādu emocionālo labklājību un veselo saprātu nepazaudēt šobrīd? Nu jā, pavārgrāmatas recepti mēs gribētu katrs, bet ir dažas lietas, ko mēs patiešām zinām. Kā pilnībā saglabāt līdzsvaru nav ļoti viegli, bet ir dažas lietas, kas palīdz vairāk. Teiksim, fiziskas aktivitātes. Noteikti struktūras uzturēšana. Un šobrīd, kad sāksies jauns posms, kad bērni būs mājās un mēs būsim viena daļa dīkstāvē, jāveido jaunas dienas plānojums, jāpieturās pie struktūras, jāveido jaunas tradīcijas un tas palīdz turēties rāmjos. Teiksim lielu paldies par šo interviju un novēlēsim, lai šodien tātad Siguldas Devonā tiekoties uz konferenci arī, nu, tad pietiekami ražīgs arī šis atklāsmes sniegšanas process. Liels paldies, un konferences būs straumēta arī LSM un LSM Facebookā. Jā, paldies, tieši, liels. Aicinām arī to skatīties. Paldies, paldies. Kā tāds. Vaiba Martinsone, Latvijas Universitātes profesora, runājam par garīgās veselības veicināšanu skolās.